Es domāju, celsimies kājās, aizlūksim un slavēsim Dievu, ja? Kādam nedēļa bijusi mierīgāk, kādam viduvēja, kādam vētraināk, ja? Bet šodien esam šeit un paldies Dievam. Palīdz Svētais Gars, ka mēs dziedam, ka mēs pienesam šo upuru Tev. Palīdz mums dziedāt, palīdz, kad, lūdzu palīdz Svētais Gars, kad tad, kad dziedam, kad ne tikai mūsu mūtes dzied, bet kad mēs ar visu sirdi un patiesi dziedam, patiesi pienesam Tev pateicību, patiesi apliecinam, pat šodien, ja neticam tam. Paldies Tev, vienais Dievs. Paldies par tiem talantiem, ko Tu esi devis cilvēkiem, kas mūs vadīs slavēšanā. Paldies Svētais Gars, ka Tu esi palīdzējis izvēlēties dziesmas, tieši tās, kas šodien mums jādzied. Paldies Tev, mīļais Dievs. Mēs lūdzam, ka Tu vadi dievkalpojumu brīnišķīgi, mēs uzticamies Tev. Mēs lūdzam Svētais Gars, kas šodien izdara visu pie mums katrik vien, to, ko Tu esi iecerējis. Vienais Dievs, šeit mēs esam sanākuši satikt Tevi. Mēs gribam, ka Tu mūs atbrīvo, mēs gribam, ka Tu runā uz mums, mēs gribam jaunas atklāsmes, mēs gribam piedzīvojumus ar Tevi, mēs gribam, varnais Dievs, mēs gribam, sākot ar šodien, dzīvot labāk, nekā mēs līdz šodienai esam dzīvojuši, mīļais Dievs. Pat ja mazliet, mēs gribam labāk, paldies Tev, varnais Dievs, un paldies, ka Tu apsoli, ka mums aizvien labāk un labāk ies. Paldies, ka Tu apsoli, ka mēs nebūsim par asti, ja mēs paļausimies Tev, bet par galvu, paldies Tev. Tiešām, Tu esi labs tētis, mēs Tev uzticamies un vadi Tu visu. Amen. Ja mēs saucam Tu, jo Viņš mums atbildēs, ja mēs strienam pie Tā, Viņš tad skries pie mums, rokas pacelsim, Viņš tad pacels mums, kungu slavēs. Vārds, kur Dievs šodien iedeva, viņš sākās no vienas situācijas, kuras dzirdēju kādu laiku atpakaļ, kad bija kādi cilvēki, kas saucās tāpat kristieši, un es esmu pārliecināts, ka viņi ir piedzīvojuši Jēzu, un viss ar to ir kārtībā. Bet ir lietas, kuras vienkārši nesaprot, kas notiek garīgajā pasaulē, un nācās man dzirdēt kādas lietas, kuras aiz muguras runājām, es dzirdēju par sevi, un es zinu, ka tie ir absolūti meli. Bet pasniegts tiek tā, kad ar mani bez mazo ir cauri, kad vienīgais labākais, ko var uz šīs planētas izdarīt, ir mani noslaucīt no zemes virsus, apmēram tādi tā sajūta, klausoties to visu. Un šeit nav stāsts šajā brīdī par pestīšanu.
Un tāpēc arī saprotu, ka Dievs šodien grib uz mums runāt īstenībā par šo vārdu, ko nozīmē, kad mēs runājam aiz muguras to, kas ir absolūta nepatiesība un kuru mēs pieņemam pēc kaut kādām situācijām, ka kāds ir teicis vai mums liekas, ka tā varētu būt, vai mēs sajūtam, ka tā varētu būt un tā tālāk. Un vārds ir izrādās ļoti konkrēti šā lietā, ko tādās reizēs darīt. Un to mēs arī šodien pastīsimies kādas lietas no šī visa. Un pirmā vieta, ko mēs nolasīsim, būs Mateja evaņģēlijas 18. Nodaļa no 15. Panta uz priekšu. Tātad Mateja evaņģēlijas 18. Nodaļa no 15. Panta uz priekšu. Ja kādam nav bībeles, lūdzu, ņemiet līdzi. Tā ir vieta, kur mums ir jānāk ar saviem zobeniem un jābūt gataviem sakot līdzi, lai mēs dzirdam, lai mēs redzam, lai mēs vieglāk uzturam, par ko iet runa. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs ieteikums visiem mums. Tā ir vajadzīga lieta. Ir, protams, šitas, un tas ir labi. Sandra turpin tā. Bet jebkurā gadījumā mēs ņemam arī līdzi savajos gara zobenes. Un tur stāv rakstīts, tātad Mateja evaņģēlijas 18. Nodaļa 15. Pants un uz priekšu. Bet ja tavs brālis grēko, tad noej un pamāci viņu zem četrām acīm. Kad viņš tev klausa, tad tu savu brāli mantojis. Un ja viņš neklausa, tad pieaicini vēl vienu vai divus, lai no divu vai triju liecinieku mutes katrs vārds tiek apstiprināts. Bet ja viņš tiem neklausa, tad saki to draudzei. Bet ja viņš neklausa arī draudzei, tad turi viņu par pagānu un muitnieku. Patiesi es jums saku, ko vien jūs virs zemes siesit, tas būs siets arī debesīs. Un ko vien jūs virs zemes atraisīsit, tas būs atraisīts arī debesīs. Atkal es jums saku, ja divi no jums virs zemes ir vienā prātā kaut kādas lietas dēļ, ko tie grib lūgt, tad mans debesu tēvs to tiem dos. Jo kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Tad Pēters piegājis pie viņa sacīja, kungs, cik kārt man būs piedot savam brālim, kas pret mani grēko? Vai ir diezgan septiņas reizes? Jēzus saka uz to, es tev nesaku septiņas reizes, bet 70 reizes septiņas reizes. Tie ir matemātiski 490 reizes, diezgan grūts darbs saskaitīt 490 reizes būtu, ja mēs pat katru cilvēku tā darītu, vai ne? Bet ko Dievs ar šo pēdējo pantu grib pateikt, ir tas, kad ja mēs spēsim piedot jau 490 reizes, tad līdz tam brīdim tas jau būs kļuvis par mūsu dzīvesveidu. Tas vairs nebūs ieradums. Ieradums visticamāk būs pārdesmit reizes, bet ja mēs spēsim piedot 490 reizes, tad tas jau būs mūsu dzīvesveids. Tas jau būs tas, kā mēs sapratīsim lietas notiekam. Un tas, ko es saprotu šobrīd. Mums vārds ļoti skaidri pasaka, kas mums ir jādara, ja mēs redzam, lai labāk un uzskatamāks piemērs, par cik es jūs priekšā, tad es atkal saucu savu vārdu. Ja jūs redzat, ka Kaspars grēko, tad jūs zināt, kur Kaspars ir atrodams. Un tā mēs varētu par ikvienu no mums teikt. Pareizi. Ja mēs redzam un saprotam, ka mums kādam, no mums kāds ir kaut ko izdarījis aplam, tas, ko Dievs mums grib pateikt. Mums ir skaidrs norādījums, kas mums ir jādara. Mums ir skaidrs uzdevums. Ja es redzu, ja jūs redzat pie manis grēku kāds, es nesaku šobrīd daļ tā, ka šobrīd es pat esat vienkārši mierīgi. Šitas viss nav neviena dēļ, kurš šeit sēž. Lai jūs varat mierīgāk uztvert vārdu. Bet princips mums visiem ir vajadzīgs. Princips mums ir ļoti skaidri vienkārši jāsaprot. Un es zinu, ka Dievs uz to mums grib runāt, jo mēs katrs īstenībā šais lietās kaut kur klūpam lielākā vai mazākā mērā. Tas, ko mēs redzam, ja kāds redz, ka Kaspars grēko, tad uzdevums ikvienam patiesībā ir nevis to mēģināt kaut kā cik vien var ātri aizmirst, bet aiziet pie Kaspara un pateikt, man ir sajūta, vai es redzu, vai es esmu pārliecināts, ka tu grēko un dari to un to. Un kurš ir kritērijs pēc kā pārliecināt? Šai grāmatā ir kritērija, absolūti visi, pēc kā mēs varam novērtēt, vai mēs grēkojam vai negrēkojam. Ar to, ka man liekas, ar to, ka es sajūtu, ar to, ka es šodien tā jūtos, ka tu grēko, nav pietiekami. Saprotat? Kāpēc mēs runājam atkal un atkal, cik svarīgi ir nepārtraukt pavadīt laiku vārdā? Jo mēs patiesībā nezinām, kurā brīdī mums ko vajag pateikt otram. Tas ir viens. Nākošais. Ja mēs pat centīsimies un šo pantu būsim izlasījuši, bet nezināsim, kas ir pārējās vietās, mēs varam iet mēģināt darīt labu darbu,
Bet mēs varam kaut ko, zināt, kā taisīt ēdienu. Man iedos, piemēram, ēdienu taisīt, un visticamāk nekas ļoti labs tur nesanāks. Jo es vienkārši nezinu, kā izdarīt līdz galam to lietu. Es varu iesākt, es zinu, ka katra zupa sāksies ar ūdeni, nu to es varētu nojaust. Un vēl sāles noteikti un vēl kādas lietas, bet ar to ir nepietiekam, kad es zinu dažas sastāvdaļas. Saprotat, mums ir jāredz, mums ir jāierauga kopējā bilde jebkurā situācijā. Mūsu svarīgais uzdevums ir ieraudzīt un vadīties pēc tā, ko saka vārds, nevis to, ka mēs dzīvojam visu laiku emocijās. Mēs nevaram tikt vadīti no savām sajūtām. Tikko mēs jūtamies pēc tā, ka šodien jūtos slikti, iešu uz baznīcu rītā, ne, šodien jūtos slikti, neiešu uz baznīcu rītā, jūtos labi rītā iešu. Kurā vietā Bībelē kaut kas tāds ir rakstīts, ka mums ir jāvadās pēc savām sajūtām. Sajūtas mūs daudzkārt pieviļ. Sajūtas mūs apmāna un diezgan regulāri, ar apskaužam regularitāti apmāna. Tas, ko vārds saka, ja mēs redzam, ka kāds grēko. Mūsu nevis ieteikums, bet mūsu pavēle patiesībā ir tad noej. Nevis, ja tu jūties labi, tad aizēj parunā. Ja viņš tev uzskrien virsū, tad aizēj parunā. Tā šeit nav rakstīts. Šeit ir dota ļoti skaidra pavēle. Ja mēs redzam, ka mūsu brālis vai māsa grēko mūsu skaidrs uzdevums, tad noej un pamāci viņu. Kā ir jāpamāc? Ko nozīmē pamācīšana? Tieši tā. Nevis aiziet par to, kad un ja tu darīsi tā, tad būs šitā, un ja tu nedarīsi tā, tad būs vēl kaut kā. Mums ir jāsaprot par to, ka mēs tajā visā mācamies pildot vārdu, patiesībā, ko mēs ieraugam. Mēs mācamies pildīt vārdu. Pildot vienu vārdu, mēs mācamies pildīt nākošo. Pildot vienu vārdu, mēs iegūstam brīvību kādās lietās. Mēs visu laiku tiekam paši patiesībā atraisīti un nostiprināti vārdā caur to, ka mēs vārdu pildam. Un ka mēs neuzturējam viņu tikai tā, ka tā ir svētdienas lieta, priekš tā, ka kāds lasīs, un tad būtu vēlams kaut ko zināt, par ko iet runa. Ne tādēļ mums vārds ir jāzina. Bet Dievs grib ko pateikt? Ja mēs esam aizgājuši, un mēs redzam, ka kāds spītīgi turās pretī, mums ir nākošie panti, aizē paņem divus, trīs lieciniekus. Priekš tā, lai mūsu liecība ir pamatota. Un adi tādi, ja Kaspars vēl nav klausījis, ka jau ir otro reizi pie viņa būts un ar diviem, trīs lieciniekiem, tad kas ir jādara? Jāiznāk draudzē un jāpasaka, ka Kaspars atklāt grēko, mēs esam ar diviem, trīs lieciniekiem apstiprinājuši, ka viņš neatsakās no sava grēka. Un tad Kaspars ir jāizrēd no draudzes. To saka vārds. Saprotat, īstenībā mums liekas skarbi, bet kāpēc mums liekas, ka Dieva vārdu mēs varam uztiet ar uztverta kompromisu? Ja cilvēks negrib atgriezties un ja cilvēks spītīgi turās pretī tam, ka viņu atmasko grēkā, tad vārds mums ļoti skaidrs saka par to, ka mēs nevaram lūk aiziet pie vakarēdienu patiesībā, ja mēs zinām, ka konkrēti cilvēks apzināti ir izvēlējies dzīvot grēkā. Mēs nevaram kopīgi baudīt Kristus miesu un asinis patiesībā. Mēs daudzkārt uzsveram šīs lietas kā joku, un ka mums liekas, Kristus ir mīlestība, Dievs ir tāda mīlestība. Viņš taču visam pievēras acis bez mazvai. Mums nekur Bībelē nav rakstīts, ka viņš pievēras acis uz grēku. Nekur. Neviena atsauce un neviens vispār pat rakstu galīniši nav, ka viņš pievēras acis grēkam. Neviens. Tāpēc mūsu uzdevums patiesībā ir būt ļoti, ļoti atvērtiem. Mūsu uzdevums ir būt ļoti skaidriem, zinošiem tajā, ko vārds saka, un jūtīgiem uz to, ko Svētais Gars saka. Tas ir mūsu pienākums. Tas ir mūsu uzdevums. Neesiet ar tik skumjām sejām. Patiesībā tas, ko es gribu šajā visā pateikt par to, ka Dievs īstenībā ir ļoti, viņš ir tiešām ļoti labs. Dievs ir tiešām ļoti, ļoti labs. Un tur, kur mēs Dievu labumu un mīlestību ieraudzīsim, būs tad, kad mēs sāksim pildīt vārdu visās lietās, mēs ieraudzīsim, cik ļoti Dievs ir uzticams. Ja mēs iesim un darīsim to mīlestībā, ja mēs sapratīsim par to, ka mums nav jāskatās un jācienās pret miesu un asinīm, ja mēs iesim, zinot, ka mēs esam no svētā gara saņēmuši, un iesim svētā gara spēkā darīt to, ko Dievs mums ir pavēlējis darīt, ar mīlestību sirdīs, priekš tā, lai darītu visu, priekš tā, lai brālis vai māsa var iet uz priekšu un nepalikt aiz muguras, mēs patiesībā iegūsim lielu brīvību, un mēs savus brāļus un māsus tādā veidā mantojam. Un ko mēs izdarām? Mēs patiesībā parādām mīlestību. Patieso mīlestību mēs parādām tad, ka mēs sākam pildīt vārdu visos veidos, kā vārds pat tiešo runā, un nevis caur kompromisiem. Kompromis nav mīlestība. Kompromis ir izlikšanās, kompromis ir
lietu mēģināšanu kaut kādā veidā nogludināt. Kompromis ar priekš tā, lai grēku var turpināt praktizēt. Priekš tā ir kompromis. Ja mēs zinām kādas lietas, es visas draudzes priekšā, nevis tikai 2-3 liecinieku priekšā, bet jau cik mēs esam, desmitos. Desmitos liecinieku priekšā, es varu teikt, ja kāds redz, droši. Manas nama durvis ir atvērts, pa dienu man varbūt būs grūti sazvanīt, bet atsūtiet ziņu, ka jūs gribat ar mani tikties. Stāsts par to, ka tādai patiesībā ir jābūt mūsu attieksmei. Es sev šolīt liekā piemēru, tāpēc, kad es zinu, ka būtu daudz vieglāk būs vārdu uztvert, ja es sev kā piemēru likšies, uzsaukšu kādu pēc izvēles priekšā. Bet patiesībā mēs saprotam, ka princips visu mūsu dzīves darbojas pilnīgi vienādi. Un ko mēs iegūstam? Mēs patiesībā iegūstam lielu, lielu brīvību. Jo eksāmens ar šajā gadījumā dzirdot kādas lietas bija arī man. Un mēs visi zinām, ka tas mums ir eksāmenis, ja mēs dzirdam kaut ko par mums runājam, par ko mēs zinām, ka tie ir meli. Pareizi. Mums taču nav tā, kas medus līst pār mūsu sirdīm, kad, o, viens man aprunā, alelūja. Nekā tam līdzīgi, pareizi. Bet ziniet, ko vārds saka? Pirmā vēstule korintiešiem, 4. Nodaļa, 3. Pants līdz 5. Pirmā vēstule korintiešiem, 4. Nodaļa, no 3. Līdz 5. Pantam. Bet tā man ir maza lieta, ka jūs mani tiesājat vai kāda cilvēku tiesa. Es neesmu arī pats sev tiesnesis. Es gan nekā neapzinos tā, ātri pie šī vēl. Tā ir maza lieta, ka kāds mani tiesā. Kāds mani tiesā, mēs tagad ieliekam katrs sevi. Nevajag tikai mani, bet katrs sevi šajā gadījumā. Tā ir maza lieta, ja kāds mūs tiesā. Jo mēs neesam paši sev tiesneši. Kas ir mūsu tiesnesis? Jēzus ir mūsu tiesnesis, un kas ir vēl Jēzus, viņš arī ir mūsu aizstāvs. Tad, ka mūsu tiesā, tad Jēzus ir mans aizstāvs, un arī tavs aizstāvs. Mums nav jāiet un jālauž durvis ārā kādam, kurš mūs ir apmelojis. Mūsu uzdevums ir saprast to, kad Jēzus ir mans aizstāvs jebkurā situācijā. Ja vien šis grēks kādā veidā netaisa to, ka viņš gāž kādus citus izteikti, tad man pirmais – Mana reakcija ir jābūt tādai, Jēzus ir mans aizstāvs, un man nav nekāda pamata un nav nekādu tiesību dusmoties uz cilvēku, kurš dara kaut kādas lietas, kuras ir negantība. Nekādu tiesību nav mums nevienam dusmoties. Nevienam. Tālāk, 4. Pāns. Es gan nekā neapzinos, bet tādēļ vien neesmu taisnots. Mans tiesnesis ir tas kungs. Tad ļoti reāli mūsu dzīvēs var būt situācijas, ka mēs neapzinamies grēku. Varbūt situācija, ka mēs ejam un darām kādu lietu, bet mēs varam tiešām neapzināties, ka mēs grēkojam. Un lūk šeit būs svētība mīlestībā pateiktam vārdam. Tas nenozīmē par to, ka kādreiz atnākot un man kādu lietu pasakot, tā būs netaisnība. Iespējams, ka man būs atbilduši šo ieteikumu, bet kādā reizē varbūt vārds no malas ir tas, kas man palīdz saprast, es patiešām grēkoju. Un tas ir ļoti reāli. Tas ir iespējams tā. 5. Pants, tad netiesājiet priekšlaikus, tiekams tas kungs atnāks, tas arī izcels gaismā, kas bija apslēpts tumsībā, un atklās sirdžu nodomus. Un tad ikvienam būs sava uzslava no Dieva. Tad Dievs ir tas, kurš ir tiesnesis, ne mēs paši. Dievs ir tas, kurš pateiks savā laikā, kas ir bijis mūsu sirdīs. Sirdžu nodomu nozīmē ko? Ja es nekā neapzinos, nenozīmē, ka es ar atklāt eju un grēkoju. Es varbūt tiešām neapzinos, ka es grēkoju. Bet ir situācijas, kur mēs apzināti varam grēkot, mums ir vajadzīgs, ka kāds mums pasaka, lai tu stop. Saprotat? Ir atšķirība to, ar kādu sirds motivāciju mēs ejam un speram savus soļus. Kurš ir tas, kas pazīst sirdis? Vai tad es? Kamēr es nepaprasīšu svētiem garam, Es patiesībā nevaru nekur aiziet, un es nevaru nevienu pārliecināt mīlestībā, kamēr es neesmu bijis sadraudzībā ar Svēto garu un iemācījies ar viņu runāt un saņemt no viņa vārdu, ko man ar šo visu darīt. Dusmas ko dara? Dusmas pasaka, Svētais gars ārpus no mājas, man tagad ir jāizdusmojās. Man ir kārtīgi tas cilvēks jāizdara šis un tas.
To dar cilvēcīgā daba. Tas, kas mums ir jāapzinās, aiz katras negatīvas emocijas, aiz absolūti katras negatīvas domas stāv ļaunie gari. Dzirdat? Aiz katras negatīvas emocijas un aiz katras negatīvas domas stāv ļaunie gari. Aiz katras. Stāsts par to, ko mēs izvēlamies darīt, tad, ka mēs esam saņēmuši kādu situāciju. Ko dar velns? Velns to, kurš viņam tajā brīdī ir pieejams tādā mērā, kādā viņš ir pieejams, pierunā pamelot, un tūlītās man ir tests, ko es ar to darīšu. Ko dar velns? Tāpat kā Dievs strādā pie diviem vienlaicīgi, arī velns cenšās strādāt pie diviem vienlaicīgi. Vienam izšauj domu, nākošajam ir testiņš, ko tu ar to darīsi. Tu metīsies iekšā tajā, kur jau ir viņš, kur ir ienaidnieks, vai es palikšu stāvot no malas, skatiešos, ne, visi es to atrādu, tas nav manas. Saprotat? Tests mums katras dzīves, absolūti katru dzīves dienu, un lielā daudzumā vēl piedevām. Tas mums reāli mūsu ikdiena. Mēs regulāri saskaramies ar situācijām, ka mēs saņemam vārdus, mēs saņemam kādas lietas, kuras mēs dzirdam. Mēs saņemam dusmas kādās reizēs, kur mums ir iespējas dusmoties. Mēs darām izvēli, dusmoties vai nedusmoties. Mums visu laiku ir situācijas, mēs jūtamies labi vai slikti. Un tad mēs atkal izdarām attiecīgus lēmumus. Lūk, kāpēc ir svarīgi nebadīties pēc sajūtām, tāpēc, ka sajūtas mūs var regulāri pievilt. Jo var tiešām būt situācija, ka mēs jūtamies slikti, pārbaudiem brīdī. Protams, ka nav viegli priecāties. Kaut gan vajadzētu, vārds vismaz tā saka. Bet tur mums ir jāpieaug, lai līdz tam izaugt. Un mēs varam līdz tam izaugt. Tas mums ir iespējams. Bet tas ir sadraudzībā ar Kristu, un ne jau kā savādāk. Tad, kad mēs sākam kopt attiecības ar Svēto garu, tad tas arī ir iespējams, un ātrāk nē. Jo ko mēs bieži darām? Mēs bieži izvēlamies sevi tiesāt pēc saviem labajiem nodomiem un pēc tā, kā mēs lietas saprotam, bet citus mēs bieži vien izvēlamies tiesāt pēc tā, kāds ir likums. Tā nav? Sevi mēs tiesājam pēc tā, kāda ir mūsu labie nodomi, bet citus pēc likuma. Tā taču ir. Un šī sadaļa ir tā, kas mums ir ļoti, ļoti, ļoti steidzami jāizmaina katram savā dzīvē. Es vēlreiz iedrošinu jūs, lai jūs nesabīstaties. Šajā draudzē es vienkārši jūtos tā kā atvaļinājumā, godvārds. Es esmu bez gala pateicīgs Dievam par to, ka mēs šeit esam. Un šeit ne tuvu neiet runa par to, ka šobrīd tas ir tā, ka draudze ir pret mani sazvērējusies nekā tam līdzīgi. Es vienkārši jūtu par to, ka ir šīs lietas jāizceļ ārā daļa tā, ka Dievs parādīja kādas situācijas, kas ienāca no malas, tāpēc arī tas vārds iznāca ārā. Bet es arī saprotu par to, ka mēs īstenībā visu laiku šajā visā dzīvojam. Jo mēs visu laiku tā esam iekšā. Jo problēma jau ir kur? Problēma jau no tajā, ka mēs nonākam līdz tam līmenim, kad ir jāiziet no draudzes. Problēma ir tajā, ka mums ir dažkārt grūti ieraudzīt to, kur sēkliņies tik iesēt. Un kamēr tas goliātiņš ir mazs, viņu ir viegli nogalināt. Tad viņi nav vairs viegli tik galā. Tad ir vajadzīga ļoti liela drosme, tad ir vajadzīga ļoti spēcīga jau visāda ziņā vadība, tā kā to darīja Dāvids. Dāvids saplēs ar rokām lauru rīklus un visādā citādā veidā, bet Dāvids bija ļoti stiprs kungā. Līdzībā mēs redzam to tāpatās arī mūsu šīm raksturlietām. Ja mēs ieraugam šo problēmu tad, kad viņa ir maziņa, mēs ar viņu viegli tiekam galā. Bet ja mēs ļaujam šai problēmai, gan jau būs labi. Nu kā es tā brālim teikšu? Nu kā es tā varu teikt, ja es redzu, ka viņš grēko, no ko es bāzīšos virsū? Neiešu taču palikt par to slikto. Tā ir mūsu cilvēcīgā sajūta, vai man arī viegli kādreiz runāt? Nē, nav viegli. Iedrošinājumam. Nevienam mums tas nav viegli. Es pārliecināts, ka neviens nav šeit tāds, kurš milzīgi izbaudu atmaskošanu grēkos. Bet ja mēs redzam, ka kādas situācijas ir nepareizas, tad mums ir jāsaprot, Dievs, ko tu par to saki. Jo tad, tas, ko es sapratu, kāpēc Dievs man šo visu grib pateikt, lai mēs esam ļoti, ļoti jūtīgi uz to brīdi, kad problēmas ir maziņas. Jo pienāks laiks, ka mēs pieaugsim vēl vairāk un vairāk. Un ja mēs nestrādāsim pie mazām problēmām, un problēmas būs ielaistas,
mēs ar problēmām vairs netiksim galā bez lielām problēmām. Saprotat? Mēs bez problēmām netiksim galā ar lielām problēmām. Tā ir visa problēma. Pareizi. Tik labi skanēja patiesībā, nebija tā domājis. Mums vienkārši jāierauga tās, kad šīs situācijas ir maziņas. Un tāpēc Dievs mums šo vārdu šodien saka. Ja mēs esam pārliecināti, ka kaut kas kaut kur nav kārtībā, mēs esam aicināti iet. Un tad atveram Jāņa pirmo vēstuli. Pirmā Jāņa vēstuli mēs ieraudzīsim nākošo soli, kāpēc tas ir jādara. Ko Dievs no mums grib patiesībā, kāpēc jūs šīs lietas vispār saka mums, un kāpēc mums ir jāiet un jāsaka, un nevis jānogludina lietas, lai būtu labi. Tas ir rakstīts Jāņa 1. Vēstule 4. Nodaļā no 19. Līdz 21. Pantam. Tātad Jāņa 1. Vēstule 4. Nodaļa, 19. Līdz 21. Pants. Mīlēsim, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējis. Ja kāds saka, es mīlu Dievu un ienīst savu brāli, tad viņš ir melis. Jo kas nemīl savu brāli, ko viņš ir redzējis, nevar mīlēt Dievu, ko viņš nav redzējis. Un šis bauslis mums ir no viņa, ka tas, kas mīl Dievu, mīl arī savu brāli. Kas ir mīlestība? Es saprotu par to, ka šodien jau es nedrīkst ļoti atklāt par to runāt, bet vārds ir nesagrozāms un vārds ir ļoti skaidrs. Un Salamana pamācībās ir ļoti skaidri uzrakstīts, tas, kas mīl savu dēlu, tas agri to pārmāc. Priekš kā? Priekš tā, lai neielaistu problēmas. Tad kas ir mīlestība? Mēģināt pateikt, gan jau būs labi, gan jau kaut kā. Dievs, tu taču uz visiem runās, tu taču esi tāda mīlestība, tu jau uzrunās, gan jau, ka viņš pats sapratīs. Slavu Dievam, kad paši saprotam. Mēs zinām, ka mēs tiekam uzrunāt no Dieva un viņš vairāk par mūsu visiem kopā ir ieinteresēts tā, lai mēs tiktu uzrunāti. Bet arī mēs tiekam aicināt darīt kādu darba daļu. Un patiesā mīlestība ir tā, ka mēs ejam un pasakam kādās reizēs, ja mēs redzam, ka kaut kas nav tā, kā vajag. Un kas noteikti tād, ja mēs daram to mīlestībā? Mums gribot, negribot, veidojos lēnām sadraudzību savā starpā. Tā ir? Jūs, piemēram, atnāksiet pie manas padzert kafiju vai tēju, atmaskosiet pie viena kādā grēkā un mēs pie reizes baudīsim sadraudzību. Patiesībā ļoti vienkārši. Jo tad, ja mēs to darīsim mīlestībā, mēs tiešām baudīsim mīlestību savā starpā. Tāpēc, ka mīlestība nevis norok, bet mīlestība izceļ ārā. Un tur ir liela starpība. Tad, ja mēs aiziesim paši ar naidu sirdī, ja mēs aiziesim ar savām miesīgajām visām tām lietām, emocijām un visu pārējo, tad ko mēs darīsim? Mēs nosūtīsim savu brāli uz elli bez mazvai un ar to viss beigsies. Nebūs viens pacelts un otrs būs sarūktināts. Vai no lepenas kā minimums par to, ka viņš ir labu darbu izdarījis, kaut gan patiesībā viņš ir noracis kādu. Saprot, var... Mums ir jābūt ļoti jūtīgiem tajā, kā mēs to daram. Mums ir jāsaprot par to, ka mums visu pirms ir jāuztais testiņš mājās, jāaizpilda tests. Un kā aizpildam testu? Nu, tagad tā kā dzīvā iztēle. Visi ir uzrunāti par to, ka Kasparas ir grēkojis, bet mājās ir jāaizpilda testi pirms iet pie Kaspara atmaskot. Ko jūs darat? Aizlūdzu, tā ir viena lieta. Bet ziniet, kas te bija tikko rakstīts? Tas, kas nemīl savu brāli, nevar, ja tas, kas saka, viņš mīl Dievu, viņš nevar nemīlēt savu brāli. Kamēr es jūtu, ka manā sirdī viss vārās un cepās un visādā veidā iet pa gaisu ar tvaiku, visticamāk man vajadzētu pasēdēt mājās un vēl pie brāļa neiet kādu laiciņu, kamēr es tiek ar to galā un spēju pateikt, jā, brāli, es viņu pa īstam mīlu un es esmu gatavs. Un kas svētais gars manā sirdī dot liecību, jā, tu esi gatavs. Dievs visu laiku mūs izaicina, redzat? Vienkārša situācija, bet cik daudz tajā visā ir iekšā, ko ar šo situāciju darīt? Jo es esam absolūti pārliecināts par to, kad mēs kā draudze pieaugam tikai tad, ja mums ir sadraudzība savā starpā.
Svētdienas dievkalpojumi nav tie, kas izveido spēcīgu sadraudzību. Vai mums tas patīk vai nepatīk, bet svētdienas dievkalpojumi nav tie, kas izveido spēcīgu sadraudzību mūsu starpā. Ar to ir par mazu. Tie ir daļa no tā. Tāpat kā Dievs ir mīlestība, nav melots. Bet Dievs ir arī uguns, kas iznīcina. Pareizi. Līdzīgi līdzībā mēs varētu pateikt arī par draudzi. Ne jau tas ir nepareizi, ka mēs šeit esam. Nepareizi ir tas, ja mēs šeit neesam. Nepareizi ir tas, ja mēs uzskatām, ka mēs tādā varam atnākt kaut kādu saziņu, kad, tad, kad jutīsimies labi. Tas ir nepareizi. Mums ir šeit jābūt. Mēs esam aicināti būt šeit. Mēs esam visi aicināti šeit būt. Dievs grib, lai mēs kā draudzi esam katru svētdienu kopā. Lai ik viens ir šeit. Lai mēs ik viens iemācamies izjust viens otru. Lai mēs redzam viens otru vajadzības. Lai mēs jau pa gabalu sajūtam, kurā brīdī manā brālim ir kaut kas, ka man vajag par viņu iestāties. Ka mums ir jācīnās vienam par otru. Tas ir tas, ko Dievs aicina šeit darīt. Tas, ka mēs svētdienā redzam uz pāris stundām viens otru, tas neceļ to. Vai pareizāk sakot, tas ceļ, bet tas nedara to pilnīgi, bet to ir stāsts. Priekš tam ir mazās grupas vēl, kurās mēs visi kā viens esam aicināti piedalīties. Priekš tam mums ir liela žēlstība par to, ka ir vīriem savas lūkšanas, sievām ir savas lūkšanas, kur mēs varam izrunāt savas īpašās lietas. Priekš tam mums ir lūkšana garā, kur mēs varam lūgt mēlēs, cik uziet. Tad, kad mēs esam kopā, ka mēs esam regulāri kopā, nevis tikai pa lieliem svētkiem, tad mēs topam vienot. Līdz tam mēs esam labākajā gadījumā paziņas. Vai tā nav? Lūk, ko Dievs grib izdarīt patiesībā, lai mēs mīlestībā iemācamies to vārdu, kas mīlestībā ir mūsos dēstīts, lai mēs to vārdu arī paņemam, un lai mēs sevi pārbaudam, kā mēs ar to rīkojamies, kā mēs ar to jūtamies, kas ar mums notiek. Un tad ejam to vārdu atbrīvojam. Un tādā veidā kopjam sadraudzību savā starpā. Tādā veidā iepazīstam viens otru vairāk. Mēs būsim stipri ar tā kunga garu, tā stāv rakstīts. Nevis kara rati, citiem tie zirgi, citiem kara rati, bet mēs esam stipri ar tā kunga dievu vārdu. Tas tā ir. Un savādāk tas nebūs. Bet vienā garā mēs esam aicināti būt kopā. Nav slikti, ka mēs esam izkaisīti pa visu Kuldīgas rajonu. Ne, tur ir problēma, mēs tik un tā esam vienā garā. Ne visi var būt vienā reizē. Sandra ar Aini, piemēram, dzīvo Turlavā skadras, ka varbūt nebūs pa katru reizi neiet runa šoreiz. Bet stāsts ir par to, kāda ir mūsu sirds attieksme, un to man nav jānotiesā, un man nav neviens jāņem jāizvērtē, kāda ir kura sirds attieksme, kāpēc viņš ir vai kāpēc viņš nav. Bet mums pašiem gan ir jāuzdod jautājums, kāpēc es esmu vai kāpēc es neesmu. Vai ko es izvēlos darīt tad, kad es varētu būt un es neesmu tajā vietā? Ko es daru tajā laikā? Kas man tajā brīdī ir svarīgāks? Tās, ka es zinu, ka tur kaut kas notiek draudzē, un kāpēc es tur neesmu? Ko es tajā brīdī daru tik svarīgi, ka es tur nevaru būt? Vai pavisam godīgi pastoties, ko es daru tādu, kāpēc es tur negribu būt? Vai ne? Jo bieži vien mēs darām, ziniet ko? Nāksies pāršķirt uz pirmo Mozes grāmatu, trešo nodaļu. Tas ir pirmā Mozes grāmata, trešā nodaļa un... Analūk, 7. Pants. Tad viņu abu acis tapā atvērtus, un viņi atzina, ka viņi bija kaili, un viņi savīja viģes lapas un taisīja sev gurnu apsējus. Ko mēs daram bieži vien? Mēs paņemam svētas frāzes, mēs izgudrojam dažādas attaisnojumus, kāpēc mēs nevaram būt, kaut gan patiesais jautājums bija jāuzdod, kādaļ es negribu būt. Mēs apsienām viģes lapiņas, un Dievs, alleluja, es esmu svēts. Mēs jau esam svēts, sirdīs jau viss ir kārtībā, mēs jau esam nomazgāti, Jēzus asinīs. Bet ir vienmēr kaut kāda iemesla, kāpēc mēs piesadzīmies ar vīģes lapiņām un domājam, ka visi ir ļoti, ļoti labi. Un problēma sākās tur, ka mēs dažkārt uz pirmo vīģes lapiņu uztaisam pirmo kārtu jau sev riņķi, un pēc tam mēs uztaisam tērpu tajā, un pēc tam sākam vīt nākošās kārtas virsū. Un sen jau vairs nemanām, kad apakšā tur viss jau smird no tā visu. Daļ kā? Daļ tā, ka mēs esam aicināti ar katru grēku nākt Dievu priekšā, Dievs piedod, es sagrēkoju.
Es personīgi šo saku, es ļoti reāli tam visam gāju cauri. Tad, kad es šo pantu sapratu, ka Dievs man ļoti konkrēti uzrunāja par to, kad es esam ar vīģes lapiņām tā nosaies, kad kolekcija var taisīt no viņām. Un kā es to darīju? Viena no lietām, kā man Dievs ļoti skaidri atmaskoja. Es tiku savā laikā uzrunāts, ka man ir sešos no rīta jābūt jau augšā un jābūt Dieva klātbūtnē. Es to arī darīju. Bet tajā brīdī, kad pulkstenis nozvanīja un es sapratu, ka man tagad ir jāceļās, es piefiksēju to, ka tā pusmiega stāvoklī man sirds bija dusa un pilna uz Dievu par to, ka viņš man piespiež celties sešos no rīta. Un tad es biju aizstaigais līdz istabā, aizskrēju līdz vancestabā, nomazgāju ar augstūdeni mutu, lai es ātrāk pamožos, un tad es nācu pie saprāta, ko es tikko esmu padomājis, Dievs piedod, tas jau nebija tā domāts no sērijas. Un ziniet, cik ilgi tas turpinājās? Līdz brīdiem, kad es beidzot nokritu Dievu priekšā, Dievs pateica, piedod, kad es pa īstām tevi nemaz negribu. Un tāda sākās izmaiņas. Līdz brīdiem, kamēr es mēģināju Dievu pārliecināt, ka es ļoti, ļoti gribu viņu klātbūt, un ka tā bija kļūda, ko es tikko padomāju, tas tik tā no manas iznāca ārā. Es jau tā nedomāju, absolūti nekas nemainījās. Es pildīju likumu, jo Dievs bija pateicis, sešos tev jābūt klāt, es biju klāt, klink, lang, esam klāt. Bet sirdī mainījās lietas ļoti maz. Līdz brīdiem, kad es pateicu, Dievs piedod, kad es patiesībā tev negribu. Palīdz man gribēt tevi. Palīdz man gribēt iepazīt tavu sirdi. Palīdz man gribēt iepazīt to, kāds tu patiesībā esi. Palīdz man gribēt iepazīt to, kādas ir tavas domas par mani. Palīdz man ieraudzīt to, kā tu uz mani skaties. Ko tu redzi šeit? Kas ir manā sirdī? Ar kādu reakciju es pie lietām pieeju? Kas ir tas, ko tu tur redzi iekšā? Izmaiņas sākās tādi, ka mēs paliekam līdz galam godīgi. Nevis tādi, ka mēs esam apkrāvušies ar vīģes lapiņām. Saprotat? Tāda Dievs var sākt strādāt. Tāpēc, ka tad mēs atveram sevi priekš viņa, lai mēs viņam esam pieejami. Dievam nav vajadzīgi skaitliski daudz cilvēku, Dievam ir vajadzīgi uzticamie. Dievam nevajag skaitu, viņam vajag uzticamos. Tas ir tas, ko Dievs no mums prasa. Mēs gribam skaitu. Protams, ka mēs gribam skaitu. Es būtu priecīgs par to, ka Dievs mums dod savu namu un par to, ka tajā būtu katrs vien 1000 cilvēku. Un es ticu, ka tas tāds brīdis var pienākt. Un es esmu pārliecināts, ka Dievs grib to dot. Bet vēl es esmu pārliecināts, kamēr mēs pie mazuma nebūsim uzticami visās lietās, mēs par lielām lietām netiksim klāt. Daļ kā? Jo mēs nezināsim, ko ar viņām darīt. Sapratat? Šobrīd pastāv risks, ka mēs varam izpostīt pārdesmit cilvēkus. A, ko mēs darīsim, ja mums pastāv risks izpostīt 1000? Kāpēc, lai Dievs mums uzticētu 1000, ja mēs līdz galam nesapratīsim, ko darīt ar 20? Redzat, Dievam nav svarīgs tik daudz skaits. Dievam vajag, lai mēs visi esam uzticami. Lai mēs visi saprotam par to, ka mēs visi esam svarīgi šai vietai. Dievam patiesībā, jo viņš ir šeit, ne jau vietai kā tādai. Šai draudzē mēs visi esam svarīgi, absolūti visi bez izņēmuma. Un mūsu attieksme patiesībā mums ir pienācis laiks godīgi paskatīties uz visām lietām, kāda ir mana attieksme, kāpēc es kaut ko daru vai kaut ko nedaru. Kāpēc es neko nedaru tajā brīdī, kas saka par to, ka svedienas skolā vajag skolotāju? Kāpēc es neko nedaru par to, ka ir kādās lietās, kur es zinu, kad man ir iespēja būt lūkšanās un es neesam? Kāpēc es neko nedaru tajā brīdī, kad tad es saprotu, kad es varētu atvert savu māju priekš tā, lai varētu būt mazā grupiņa tur? Kāpēc es neko nedaru tajā brīdī, ka kaut ko es dzirdu, ka kaut kas notiek? Un ka Dievs aicina kaut ko darīt, bet man kaut kā tas neatsaucās. Tas nenozīmē par to, ka mums visiem ir jābūt svedienas skolā. Tas nenozīmē par to, ka mums visiem ir jādara viens un tas pats darbs, ne par to ir runa. Bet tas nozīmē to, ka kaut kur mūsu sirdī ir jābūt piesietai. Vismaz uz kaut ko, kas noteikti draudzē, mūsu sirdī ir jāatsaucās. Ja viņa neatsaucās ne uz ko, tad problēma jau nav draudzē. Problēma ir tajā adresē, kas ir šeit. Jo tur ir vīģes lapiņas priekšā. Tur kaut kas nav līdz galam atvērts, tur kaut kas nav godīgi pateikts Dievam. Un tas, ko Dievs grib, lai mēs izdarām šobrīd, lai mēs vienkārši pa vienai vien. Ideālā variantā ņemam zobenu un certam visu, ko var nocirst, bet kā minimums, pa vienai vien, ņemam to visu nost, nesam Dievu priekšā. Esam atklāti Dievu priekšā. Sakam to, kā mēs patiesībā to lietu redzam, nevis to, kā mēs gribētu, lai viņi būtu, bet to, kā viņi ir.
Man nav jāstāst Dievam, cik ļoti es gribu viņu klātbūt, un ja es patiesībā dziļi sirdī viņu negribu. Ja es ļoti gribētu Dievu klātbūt, un es baudītu sadraudzību savā starpā, tāpēc, ka tā ir viena no lietām, kādā veidā mēs baudām Dievu klātbūtni. Kuri bija tā, bijusi tā reize, kad lūkšanās nav bijis Dievu klātbūtni? Ik viens, kurš tur ir bijis, ir piedzīvojis to. Es esmu diezgan droši, ka tik viens to ir piedzīvojis. Tātad vai Dievs tur nav? Dievs tur ir. Problēma ir tā, ka mēs dažkārt iztrūkstam no kādām lietām. Mums nav jādara kalpošanas kalpošanu pēc. Saprotat, mums nav jādara daļa tā, lai tā kā Dievam nav vajadzīgs, lai šeit ir skaitlisks cilvēks skaits kaut kāds, kā prioritārais. Tieši tāpat mums nav svarīgi šeit, lai būtu pēc nosaukumiem tādas un tādas kalpošanas. Ne jau nosaukuma daļa viņas ir vajadzīgas. Es zinu vienu draudzi, kur es dzirdēju reāli, piemēram, no šī paša, no paša mācītāja. Tad, kad viņi saprata, kad viņi ir aizlēduši galīgās auzās, viņi izdarīja lūko. Viņi atstāja lūkšanas un visas kalpošanas vienkārši nokancelēja. Tad izbeidz. Absolūti visas. Tā izskaitās svedienas skola. Absolūts vīri lūkšanas vai kādas lietas, kas bija nevis tāds vīri lūkšanas, tas ir jeb kādas šādas aktivitātes, kas viņiem bija draudzē, viņi visas izbeidz un atstāja lūkšanu. Un divus gadus draudze nepārtraukti nāca, nepārtrauktās nakts lūkšanās, bija nepārtrauktos gaveņos Dievu priekšā, saukdamus Dievu, Dievs parādi, ko tu gribi. Tāpēc, ka pienāca brīdis, kad saprata, kad kalpošana dēļ nosaukuma nav kalpošana. Protams, ka kādam tas palīdz, nenoliedzam, bet Dievs kādēļ dažkārt dar radikālas lietas dēļ tā, lai nogrieztu nost, lai tur var izaugt kaut kas jauns, kas nesaugļas. Vecā ābele, kad viņi ir palikusi tik veca, viņi nenes nekādas normālas augļas. Tie augļi, protams, kaut kādi tur ir, bet tie vairs nav īsti augļi, kādiem būtu jābūt. Lūk, kāpēc Dievs mūs apgraiz, lūk, kāpēc Dievs dažkārt saka ļoti skarbus vārdus, lūk, kāpēc Dievs runā patiešo daudzkārt. Preš kā, lai tā mēs varētu apgraizīties, lai mēs tā varētu tikt attīrīt, lai liekie zara no mums tiek izgriezt ārā. Lai tās lapiņas tiek norauc nost, lai mēs esam godīgi Dievu priekšā, lai mēs varam saukt uz viņu, jo tikai viņš ir tas, kurš iedos brīvību. Citur viņš nebūs. Mums ir jāsaprot par to, ka mums ir ļoti, ļoti nopietni jāizturās pret vārdu. Un Jākaba vēstulē 1. Nodaļa 22-23 stāv rakstīts. Tātad Jākaba vēstulē 1. Nodaļa 22. un 23. Bet esiet vārda darītāji un ne tikai klausītāji, paši sevi maldinādam. Jo ja kārts ir vārda klausītājs un nedarītājs, tas līdzinās vīram, kas savu miesīgo seju aploko spoguli. Labi, tālāk nelasām, mēs visu to zinām jau. Svarīgais ir tas, ka mums ir ļoti, ļoti nopietni jāizturās pret vārdu, to, kāds ir vārds. Vārds nav pa jokam rakstīts. Ja Dievs ir uzrakstījis to, ko viņš ir licis uzrakstīt, tad viņš to tā arī domāja, tad, ka viņš to lika rakstīt. Dievs nepieļauj kļūdu, Dievs nevienā brīdī nepieļauj kaut kādu lietu, kad kaut kas viņam būtu nogājis greizi. Es nolasīšu šo pantu vēlreiz, bet no citu tulkojuma, jo šeit, man liekas, ir diezgan skaidrāk parakstīt pants. Ik viens, kurš par sevi domā, ka viņš ir reliģijai paklausīgs cilvēks, bet nekontrolē savu mēli, maldās, un viņa bezdīvība neko nav vērta. Es vispār nolasīju pirmī to pantu. Es nenolasīju to piedošanu, 26. Bija. Ja kāds šķietas Dievam kalpojam un nesavalda savu mēli, bet maldina savu sirdi, tā kalpošana ir velta. Ik viens, kurš par sevi domā, ka viņš ir reliģijai paklausīgs cilvēks, šajā gadījumā neteik domāt reliģiju kā baznīca ēka, bet tas, ko mēs uzskatām par to, kādi mūsu kalpošana Dievam. Bet nekontrolēs savu mēli, maldās, un viņa dievbijība nav neko vērta. Maigi sakotīs klausās bargi, vai ne? Bet es šo vārdu pārbaudīju no vairākiem tulkojumiem, ka viņš ir tieši tāds. Lai nebūtu tā, ka tas ir mans izdomājums. Vai pievilkts kaut kas. Dievam nevajag pareizās lietas. Dievam vajag uzticamas sirdis. Un mūsu mēle ir viens no tiem, kas var iededzināt lielas liesmas.
Un mūsu mēlī ir tā, kas var iedrošināt, kas var stiprināt, kas var pacelt, kas var izdarīt tik daudz svētību. Varētu teikt tā, ar ko varētu salīdzināt mūsu mēlī. Ja mēlī ir maz dirgstēli iededzina lielas ugunsgrēkus, tad mūsu mēlī tikpat laba. Ir maza, varbūt upīte kādā brīdī, kas pēc tam pārvēršos pa lielām bangojušām straumēm, kas nes svētību. Citur ir rakstīts par to, ka mēlis varā ir dzīvību un nāvi. Kā viens tā otrs. Mums dažkārt liekas par to, ka es jau runāju, tas jau nekas, kas te tur es parunāju, bišķi aprunāju kādu. Nu un. Nav nu un. Nav mazu lietu. Dievam nav mazu lietu. Ja Dievs ir Jāņa atklāsmes grāmatā pašās beigās pateicis par to, ka nepazūdīs ne mazākā rakstu zīmīte no šā visa, kas šeit ir rakstīts. Kas ir rakstu zīmīte latviešu valodā? Komats. Komats nepazūdīs no šajienas bez Dieva ziņas. Te kāpēc mums liekas, ka ja Dievs uztraucās par komatu, kādā sakarā viņš varētu neuztraukties par vārdu, ko mēs esam izteikuši? Tad mums vienkārši jāiet un jāsaprot īstenībā lietas, kā Dievs uz tām skatās. Tā problēma ir tā, ka mēs daudzas lietas daudzkārt skatāmies tā, kā mēs to redzam, un tā, kā mēs jūtamies labi tajā. Gluži tas, ko jau teicām. Citus mēs tiesājam pēc savām labajām domām, nodomiem. Sevi mēs tiesājam pēc labajām nodomiem, bet citus pēc likuma. Citiem mēs piemeklējam vārdu, kas šeit ir rakstīts, bet sevi pēc tā, kā sajūtamies tajā dienā. Maigi sakot, negodīgi, vai ne? Bet tas ir tests mums. Tas ir tests mums katram. Un ko darīt, ja mēs esam redzējuši, kad kāds brālis ir grēkojis? Ko ar to iesākt? Mēs jau lasījām. Tad ir pirmā lieta. Netiesājiet, un jūs netapsiet tiesāt. Tā stāv rakstīts. Nākošā lieta, ko mēs iesākam. Piedod, daļ tā, ka tev ir piedods. Atveram vēl Marka 11. Šis ir svarīgi patiesībā mums saprast, kāda nozīme ir piedošanai, tāpēc, ka Dievam, Dieva kārtībā piedošana ir viena no vis augstākajām lietām. Absolūti viena no vis augstākajām un prioritārākajām lietām. Un tā ir piedošana. Starp citu, lai mēs to zinātu, mazai atkāpēji. Aiz nepiedošanas, pilnīgi mierīgi, kristietī var stāvēt ļaunie gari. Tie ir zināšanai. Aiz nepiedošanas, pilnīgi brīvi var stāvēt ļaunie gari un lielā daudzumā. Un daļa nepiedošanas, mēs varam būt slimībās no galvas līdz pat kājām. Un daļa nepiedošanas, mēs varam būt visādā dzīves sabrukumā, tā, ka mēs nezinām, kur ir sākums, kur ir beigas. Un ziniet, kāpēc Dievs tik ļoti nopietni pret to izturās? Tā, vot es neuzlādēju savus pierakstus, un nu viņi ir izlādējušies. Bet Marka evaņģēlijā man ir atmiņā, ka tas bija 11. Nodaļa, kur ir rakstīts par to, kad piedodiet. 25. Nu, lūk, jā, pareizi, paldies. Tātad Marka evaņģēlijas 11. Nodaļa 25 uz priekšu. Un kad jūs stāvat Dievu lūgdam, tad piedodiet, ja jums kas ir pret kādu, lai arī jūsu tēvs, kas debesīs, jums piedod jūsu pārkāpumus. Bet ja jūs nepiedodat, tad arī jūsu tēvs debesīs jūsu pārkāpumus nepiedos. Pēc joka neizklausās, vai ne? Un es atļaušos to pateikt, es, protams, es neesmu bijis ne LNE debesīs tā īsti, nu, aizrauc, lai to teikt, kad es to redzēju, bet es esmu dzirdējis liecības. Un es domāju, ka nav pamata viņus noraidīt, kur ir cilvēki teikuši, kas atpazīst mācītājus, kas atrodas LNE tikai daļa nepiedošanas. Jo absolūti nav nozīmes, kāds ir nosaukums cilvēkam ir zemes. Daļa nepiedošanas var nonākt LNE tikai tā. Tāpēc, ka vārds, kur mēs tikko lasījām, tas nebija joks. Ja Dievs mums ir piedevs un mēs izvēlamies nepiedot, tad Dievs arī atņem piedošanu mums. Ja mēs nepiedodam, piedošana tiek atņemta arī no mums. Vai ir to vērts paturēt nepiedošanu savā sirdī pret jebko šai pasaulē, zinot to, kas ir pretējos svarkausos ielikts? Vai tas ir to vērts?
Es domāju, ka mēs visi saprotam, ka nē. Vai nepiedošana ir pamatota? Vai patiesībā tas, kas ir nodarīts? Protams, ka tas ir kaut kāds iemesls, tam ir bijis. Vai mēs esam vienmēr vainīgi pie tā? Protams, ka nē. Kur ir vainīgs trīsgadīgs bērns, kad viņš savā ģimenē tiek izvarots? Un tāda liecība es esmu redzējis un dzirdējis ar savām acīm dzīvu cilvēku, kurš to ir teicis. Kur viņš ir vainīgs, tas bērns? Kurš ir vainīgs, ka tas ir atkārtojis un atkārtojis līdz 10 gadiem? Ko tas bērns tādu izdarīja, ka viņš būtu pelnījis lūk šādu attieksmi? Bet tas, ko viņi tagad saka, tas cilvēks, viņš saka, es esmu piedevis. Vai tas bija viegli piedot? Es domāju, ka mūsu lietas lielais vairums, ko mēs cilvēki piedzīvojam savā dzīvē, mēs ne simto daļu neejam tam cauri, kur ir situācijas, kur kādiem citiem ir jāiet cauri. Vai ir viegli piedot tam, kad visu laiku regulāri bijis seksuāli kāds izmantots? Un tāpat laikā mēs redzam, ka vārds ļoti skaidri saka, šeit nebija runa par to, ja tev ir viegli, tad piedod. Vai ja tev būs ļoti, ļoti grūti un tu nepiedos, tad tev tas tiks atlaists. Nebija šeit tā rakstīts. Vārds bija ļoti konkrēts, ja tu nepiedod, tev netiks piedods. Mēs visi zinām, ka mēs visi esam sagrēkojuši. Mēs visi zinām, ka mēs visi esam kļūdījušies. Bet mūsu uzdevums ir ko darīt? Nevis pretējo Dievam, kurš saka, ka tad, kad es esmu grēks nožēlojis, viņš viņus aizmets ir tālu jūras dziļumā. Tad mūsu uzdevums ir skatīties tā darīt to pašu ar saviem brāļiem māsām, ko dar Dievs. Ja Dievs ir aizmirsis mans grēks, kur ir izsūdzēts, kur ir izdarīts kādreiz, bet viņi ir izsūdzēts un ar Jēzus asiniem nomazgāti. Kādas tiesības ir man ņemt celt tos grēkus ārā un bārst cilvēkiem acīs un stāstīt par to, par ko viņš ir nožēlojis? Kā es zinu, aprunājot cilvēku, ka viņš to grēku jau nav nožēlojis? Kas es esmu tad, ja es apsūdzu cilvēku, nepaprasīdams, vai viņš to grēku ir nožēlojis? Kas? Tiesnesis, bet vēl tas skaitā pie tiesnesis, viņš ir melis. Tāpēc, ka viņš garīgajā pasaulē melo. Jo garīgajā pasaulē grēks jau ir nodzēsts. A cilvēks, ko dara? Staigā apkārt un melo par brāli vai māsu. Viņš ir viltus liecinieks. Redzat, cik īstenībā ir nopietni tas, ko mēs runājam? Nieka pāris vārdi. Varbūt kādreiz pat ir pamatoti, ka mums ir dusma kaut kāda bijusi uz cilvēku. Varbūt ir bijis iemesls pilnīgi nopietnis tam visam, kādaļ mēs izvēlamies tā darīt. Bet pat, ja ir bijis iemesls, mums tik un tā nav tiesības to darīt. Es sapratu, šodien ir pa skarbo vārds, bet es jūtu, ka viņš ir vajadzīgs. Jo absolūti nevienam, neviens šeit neteikt nosaudīts, lai Dievu priekšā saku šobrīd to, kad es ar tādu, tiešām ar tādu attieksmi par to izturos, kad es nenosūdu nevienu šeit, absolūti nevienā veidā. Lai nav tā, ka kaut kāda apsūdzība kādam kaut kur vēlns iesēja mēģināt stāstīt kaut ko pretējo. Dievs mūs vienkārši grib pacelt, lai mēs ar problēmām tiekam galā, kamēr vēl nav problēma. Mums ir jāmācās to darīt. Mēs tiekam mācīti tajā. Un pat, ja mēs redzam, ka kaut kas nav kārtībā, mūsu uzdevums ir vienmēr un visos apstākļos piedot un atlaist un skatīties uz Jēzu. Es nezinu, kā tas atsaucās jūsu sirdīs. Bet es ceru, ka... Es tik gribu cerēt, ka tā nebija kļūda. Pat, ja tas neaizķer ar jūsu sirdis, tas vismaz bija pēc vārda, vai ne? Bet tas, ko mēs tagad darīsim, es arī apzināšu šobrīd tā jūtu par to, ka to mums vajadzētu šo darīt, ka mēs vakarēdien parceļam uz vēlāku laiku, ka mēs varam pavadīt kādu laiku tagad pa īstam pārdomājot savu sirds attieksmi pret kādiem. Es esmu diezgan droši, ka mums visiem ir situācijas, kuras mums ir bijušas sāpīgas. Mēs visi esam cīnījušies un varbūt vēl cīnāmies šobrīd, Un visticamāk, ja arī vēl cīnāmies, ja arī Dievs par to gribē, lai mēs runājam, kur mums ir grūti piedot, kur mums ir grūti atlaist, kur mums nav viegli to tik galā.
Dievs neapsolīja, ka būs viegli, bet Dievs ir apsolījis, ka viņš būs uzticams. Vienmēr un visur viņš būs uzticams. Ja viņš mums ir apsolījis, ka viņš mums piedod, tad mums pienākās darīt to pašu. Ja viņš ir parādījis mums mīlestību, tad, kad mēs vēl bijām grēcinieki, saprotot, mēs vēl bijām grēkos līdz ausīm un vēl vairāk, un viņš tad parādīja mīlestību. Nevis tad, kad mēs atnācām un nožēlām grēks, bet viņš pirms tam parādīja mums mīlestību. Un arī mums pienākās to pašu darīt. Tāpēc daram tā, ka veram acis visticamāk kādu laiku ciet, esam lūkšanā, bet pa īstam ar tīru sirdi. Mēs vēl pielūksim patiesībā, lai svētais gars vienkārši nāk un mums ceļ ārā un dod spēku mums to darīt, kas ir šobrīd jāizdara, lai nekāda nepiedošana nepaliek mūsu sirdīs. Miļais kungs, mēs tev pateicamies, ka tu esi tas, kas uzrunā. Mēs tev pateicamies, miļais kungs, ka tev caur tavu garu mēs tiekām atmaskot. Un mēs tev pateicamies, Jēzus, par to, ka tas upurs, kur tu esi nesis, tas nav velts. Mēs tev pateicamies par to, ka tu esi samaksājis ar savām dārgajām asiņām, un tā cena ir bijusi milzīga par mūsu dzīvību. Tā cena ir bijusi milzīga par mūsu glābšanu, kas nav mūsu prātam saprotam. Lai kādu kaunu mēs būtu nesuši savā dzīvēs, tu esi nesis vēl lielāku kaunu, būdams nevainīgs. Lai kādu pārdarījumu mēs būtu piedzīvojuši savās dzīvēs, tu esi piedzīvojis vēl lielāks pārdarījums, būdams nevainīgs. Lai kādu izsmiekli mēs būtu piedzīvojuši savā dzīvē, tu esi piedzīvojis vēl lielāku izsmiekli mūsu dēļ, būdams nevainīgs. Mēs tev pateicamies, ka tu, kungs Jēzu, kurš bija bez grēka, tapi mūsu vietā par grēku pie krusta. Mēs tev pateicamies par to, ka tu mums esi piedevis, ka tu mūs esi pirmais mīlējis tad, kad mēs vēl bijām vienos grēkos, kad mēs vēl nezinājām, kas ir ļauns, kas ir labs, tu jau mums mīlestību ir parādījis. Mēs tev pateicamies, kungs, par to, ka tava mīlestība ir izlieta mūsu sirdīs, caur tavu dargo krusta nopelnu. Mēs tev pateicamies par to, ka ir katra mūsu sirdī ir mīlestība izlieta, ka mēs varam sajust to, ka mēs varam piedzīvot to. Mēs tev lūdzam, svētais gars, parādi un izcel ārā šajā brīdī jebkuru lietu, kas mūs nospiež, jebkuru vietu, kur mūsu dzīvēs ir nepiedošana. Mīļais svētais gars, cel ārā un atgādin jebkuru lietu, kur šobrīd mūsu dzīvēs vēl ir nepiedošana, kas nav nolīdzināta un apklāta ar tavām asinīm. Mīļais svētais gars, darbojas savā spēkā.